Maza, maza eglīte, osas, osas, adatas, spoža, spoža srecīte, karsta, karsta liesmiņa, maza, maza dziesmiņa, liela, liela dāvana. Un šovakar, mīļie, ne šodien, nav nekāds vakars, šodien, mīļie, mums ir daudz, daudz dāvanas. Un pati pirmā dāvana jau ir tā, ka jūs visi esat šodien ieradušies tik kuplā skaitā. Šķīlts, rodas gaismas sirds, un no tāliem es, bāzmas kādies
saulīte un ar mani kopā ar lietus vāvolītis. Viņš visu dienu līs un līs. Protrīt, taču ziemas svētki! Bet sniedziņa! Ko nav? Tā nav visu laiku līs. Es eju par kaldiem un palējām. Es eju. Tā nu kur tā lāča māja vai vēl tālu? Apši! Uz veselību! Kas tad tu tāds? Vardieni! Es taču tev teicu, varbūt tu mani galīgi nepazīsti. Rūķīti, kūķīti, tad tā brīnumi. Mans draugs Lācīts mani vairs nepazīst. Sniega pika.